Multikino aicina uz kinomaratonu Karību nakts. 28. maijā jau 7. vakarā tevi gaida visas filmu Karību jūras pirāti daļas. Melnās pērles lāsts, Miroņu lāde, Pasaules malā un pati jaunākā Karību jūras pirāti svešajos krastos 3D formātā. Nāc un skaties 4 filmas par īpašu cenu. Biļešu iepriekšpārdošana City Life LV un Multikino kasēs.